Re, viss ēters ir te! Eiropas Savienības augstais pārstāvis ārlietās un drošības politikas jautājumos Žuzeps Borels jūnijas sākumā paziņoja par 31 Eiropas Savienības delegāciju vadītāju izvirzīšanu. Tad arī tapa zināms, ka līdzšinējais Latvijas vēstnieks Indijā un Šrilankā Hārtis Bērturlis iecelts par Eiropas Savienības vēstnieku Gvinejā Bisavā. Un viņš šorīt arī ir pie mums studijā. Labrīt! Labrīt! Es domāju, loģiskais jautājums visiem lielai daļai skatītāji varbūt ir tā Gvineja Bisava. Kas tā ir? Kur tā atrodas? Ar to, kur atrodas, reku, mēs mazliet ar karti jau fonā palīdzēsim cilvēkiem norientēties. Bet jā, pirms mēs sākam runāt par amata izaicinājumiem jaunajiem, varbūt paraksturojot šo valsti, kā jūs teiktu, kāda tā ir? Jā, nu pagaidām es līdzīgi kā jūs un arī droši vien skatītāji. Ar šo valsti iepazīstos internetā un skatoties uz kartu. Paldies par jūsu lielisko centienu mēģināt sazīmēt arī pat geogrāfiski un proporcijās. Jā, šī valsts ir Rietumu Āfrikā, Zemsahāras vai, kā saka, Sapsahāras Āfrikā. Maza valstiņa, viena no tuvākajām valstīm Dienvidamerikai, kas pirms gadiem 300 veicināja to, ka tas bija viens no vergu tirdzniecības centriem. Valsts ir neatkarīga kopš 74. Gada, kad atbrīvojās no Portugāles valdīšanas koloniālajiem laikiem. Teritoriāli valsts ir mazliet lielāka par pusi no Latvijas. Iedzīvotāji tikpat cik Latvijā un augstākais kalns ir zemāks par Gaiziņu. Tas ir tik daudz, cik es šobrīd jau zinu par šo valsti. Es tur vēl neesmu bijis un došos turien 1. Septembrī. Par šo jauno amatu runāju, jo tātad jūs tagad esat Eiropas Savienības vēstnieks Gvinejā Bisavā. Cik liels izaicinājums jums tas bija? Jo es saprotu, ka arī tas konkurss bija liels. Jā, protams, pēc gandrīz 30 gadiem Latvijas ārlietu dienestā un arī līdzinājies darbs subkontinentā vai apakškontinentā, kā tik lielākā Indija. Protams, ka tas ir pilnīgi jauns darba cēliens. Konkurss tiešām, kā jūs sakat, bija nopietnas un vairākās kārtās ar startautiskajiem auditoriem, kuri mani auditēja. Bet izdevās šajā konkursā sekmīgi piedalīties un Eiropas ārlietu ministrs augstais pārstāvis izvēlējās mani šim postenim. Izaicinājums tas pilnīgi noteikti būs tajā ziņā, ka pēc 30 gadiem tikai zem Latvijas karoga, bet, protams, strādājot daudzkārt ar Eiropas tēmām un gan Eiro ieviešanas process, gan pievienošanās Eiropas Savienībai. Šobrīd būs jāsteigā ar Eiropas Savienības karogu un jāņem vērā visu 27 dalību valstu intereses, jāizzina viņas, jāuztausta, jāsajūt puls. Un, protams, intensīvs darbs ar Eiropas Savienības institūcijām, jo šobrīd Eiropa ir reāli pievērsus ļoti lielu uzmanību Āfrikai, jau iepriekšējās komisijas sasaukuma laikā, jau Junkers komisijas laikā pēdējie 2 gadi tika veltīti jau intensīvam darbam ar Āfriku. Un šobrīd šī komisija un šis sasaukums ļoti daudz strādā ar Āfriku, saprotot tieši šos lielos izaicinājumus. Konkrēti par šo valstu runājot, viens no lielākajiem izaicinājumiem ir faktiski nepastāvoša medicīniskā aprūpe. Tas arī viens no lielākajiem tādiem vietējiem draudiem. Vairākas valsts reģionā diezgan tiešā tūmā cieši šobrīd no karojošiem islamistiem. Faktiski no Malī pastāv lēnā garā jau kļūst par valsti, kuru faktiski nefunkcionē. Šajā valstī tas nedraud. Tur fiziskā drošība un arī etniskie un reliģiskie nemieri pašlaik vēl nav vērojami, bet politiskās stabilitātes tur nav bijis kopš valsts neatkarības iegūšanas. Un līdz ar to tas tā arī būs viena no tādām mana darba prioritātēm, brīdī, kad es būšu apmēram sapratis, kā daudzas lietas tur funkcionē. Ko nozīmē nepastāvoša veselības aprūpe? Tas arī nozīmē, ka faktiski pirms gadiem 10 tur bija viena no augstākajām pasaulē bērnu un jauno māmiņu mirstībām par to, ka tur faktiski visā valstī ir varbūt viena tāda puslīdz, ko varētu saukt par slimnīcu, pamatā ir poliklīniks.
un ar nopietnākiem veselības traucējumu gadījumiem faktiski vienīgais glābiņš ir evakuācija, nu, kas katrā ziņā nu, nav tāds ilgspējīgs risinājums valstī, kurā mēs vēlamies, lai cilvēkiem būtu prieks un iespēja dzīvot tajā valstī. Nu, tas ir tas, ko arī Eiropa vēlas atbalstīt, un Eiropa ir ieguldījusi arī jau līdz šim lielus līdzekļus, lai stiprinātu to, kas tur būtu tieši darām šajā nozarē. Cik ir apmēram ieguldīts līdz šim? Šajā plānošanas periodā ir plānoti reāli, tieši šajā konkrētajā valstī ir plānoti 112 miljoni uz 7 gadiem, uz katru gadu apmēram 30 miljoni tiek plānoti. Un vēl ir tieši sadarbība arī zivsaimniecībā. Mēs atbalstam arī tās ir... Arī mazās Latvijas intereses tālajos okeānos ir mūsu zvejniekiem ir šajā reģionā, līdz ar to mēs sadarbojamies zivsaimniecībā. Nu, absolūtos skaitļos es precīzi šobrīd nepateikšu tieši par šo konkrēto valsti, bet nu, mēs katrā ziņā Eiropa nākamajā plānošanas periodā šajos 7 gados plāno apmēram tiešā veidā visā Sub-Saharas Āfrikā pa 80 miljārdu investīcijas un piesaistīt tieši investīcijās ap 150 miljārdiem, kas jau ir tāds nopietns atspaids un nopietna konkurences pieteikšana dažām citām lielvalstīm, kuras labprāt paspēlējas citos kontinentos. Jā, protams, jūs pārstāvēsiet visas Eiropas intereses, nu pastarpināt arī par Latviju, jūs minējāt zivsaimniecību, vēl kas teiksim, kas būtu tiešā veidā par Latviju, nu tiešā veidā vēl vairāk šobrīd neesmu identificējis, bet katrā ziņā. Bet nu, tā saikne kāda varētu būt bez vēl zivsaimniecības. Jā, nu katrā ziņā svarīgi tas, lai arī mūsu uzņēmēji, ne tikai zvejnieki, bet arī uzņēmēji zina, ka mēs tur esam, ka pirmkārt Eiropa tur ir pārstāvēt. Līdz ar to, protams, mēs strādājam visu dalību valstu un visu Eiropas institūciju interesēs. Un līdz ar to mēs pārstāvam visu intereses. Uz vietas ir tikai 3 Eiropas Savienības dalību valstu vēstniecības, līdz ar to tā Eiropas komanda ir salīdzinoši mazskaitlīga, bet līdz ar to nu, tad jābūt ir iespēja dinamiskai un sekmīgai. Esmu ievērojis, ka arvien vairāk Latvijas uzņēmēji skatās uz šo kontinentu, tā vienkāršot sakot, ja Āfrika būs jauna Āzija, tas, ko mēs kādreiz uzstījām par Āzijas izaugsmu, tas šobrīd notiek Āfrikā, notiek digitalizācija, notiek zaļā ekonomika, tur katrās, nu, atjaunajam enerģijā tur ir vienkārši neiedomājami resursi, bet nu, viņi ir jāliek lietā. Un līdz ar to arī Eiropa tagad nākamajos gados ir plānojis nopietnas infrastruktūras projekts, un nu, tas būs arī viens no maniem darba uzdevumiem to virzīt. Jā, vēl nedaudz atkāpjoties atpakaļ, iepriekš tātad jūs strādājāt Indijā, Šrilankā, tas arī iekrita ļoti sarežģītā laikā, viss šis te COVID-19 periods, bet kopumā, kā jūs teiktu, vai izdevās nu, sasniegt kaut kādus galvenos mērķus, ko bijāt izvirzījis, kā šobrīd arī, teiksim, ar tādu Latvijas un Indijas sadarbības potenciālu ir vēl? Nu, potenciāls vienmēr ir potenciāls ar iespējām. Protams, kā šeit Latvijā, tā arī Indijā, nu, Covid laiks nebija viegls, Indijā arī bija nu, daudz ļoti liela izaicinājuma, arī tajā pašā veselības aizsardzības sistēmā. Vienu brīdi Indija bija pasaules čempions vakcīnu eksportā, bet pēc tam viņi saprata, ka pie viņiem saslimstība aug, ka viņiem pašiem ir nepieciešams vakcīnas, un tās nebija pieejams ilgstoši. Bet runājot par visiem 4 gadiem, no tiem 2 gadu gan pagāja Covid zīmē, bet visur mēs iemācējāmies strādāt attālināti. Notika attālināto vizīšu apmaiņa, ārlietu ministrs ļoti sekmīgi piedalījās lielā Baltijas ziemeļa valstu Indijas biznesa seminārā. Arī pirms Covid izdevās cieņas pilni nosvinēt Latvijas 100 gadu, kad Indijas jebkad augstākā amatpersona, jebkad augstākajā vizītē viceprezidents bija 2019. Gadā bija vizītē Rīgā, lai kopā ar mums, zinām, mērā svinētu mūsu 100 gadi. Bet izdevās virkne biznesa projekti ir izdevušās lielas tiešām patiesi lielas Indijas investīcijas. Tā ekonomiskā sadarbība? Nu, lēnā garā attīstās. Es domāju, ka šobrīd ar to situāciju, kas notiek Eiropas Ķīnas attiecībās un arī Latvijas Ķīnas attiecībās, es domāju, ka mūsu uzņēmēji arvien vairāk pamanīs citus potenciālus, milzīgus, nepiesātināmus, lielizmēra tirgus,
kuri strādā tomēr uz tirgus un uz demokrātijas principiem. To potenciāli es redzu, un to līdzīgi, ko es redzu arī Āfrikā šobrīd. Bet Indija savu vēstniecību Latvijā neplāno atvērt? Tā kā mēs bijām viena no pēdējiem no Eiropas Savienības, kas atvēra savu vēstniecību Indijā. Es biju vēl joprojām, esmu tikai otrais vēstnieks Indijā. Indija skatās ļoti nopietni uz mūsu reģionu. Kaimiņu valsts, viņi sāk jau tuvināties vēstniecību atvēršanai. Un es domāju, ka tas ir laika jautājums, jo indiešu studentu kopiena ir liela, palīdzība ir liela un attiecības lēnā garā aug. Arī ar visu Covid laikiem mums izdevās ļoti sekmīgi daži kultūras projekti. Jums arī tāds muzikālais rīts. Mums arī bija daudz muzikāla kora projekti, kur tiešām talantīgie indiešu bērni bez notīm dziedāja latviešu repertuāru. Wow. Arī Kārļa Lāča ļoti komplicētu repertuāru, es varētu teikt, kā bijušais kora dziedātājs. Un katrās ņēnu izdevās ar tādu projektu, kurā mēs tiešām tāds no sirds uz sirdi un tāds patiesi interesanti un dzīves norises. Jā. Un kad tad jums jādodas ceļā uz Gvineju Bisau? Koferi un sakrāmēt? Nu, apmēram, jā. Nu, pirmais septembris arī man būs pirmais septembris. Pirmā diena jaunajā skolas solā. Es līdz 31. augustam strādāju Indijā un no 1. septembra. Strādāšu Āfrikā. Nu, skaidrs, paldies. Nu, sekosim līdz. Varbūt mēs tad, kad jūs jau būsiet tur arī jaunajā attālinātajā režīmā, pie kā visi pieraduši, varēsim sazināties un noskaidrot, kā jums tur klājas. Paldies. Varbūt uzaicinu, ka latviešu kuras Gvineja Bisau arī. Es par savu kuru domāju. Pilnīgi noteikti. Mums bija ļoti laba saruna ar zooloģiskā dārza vadību tieši par Āfrikas zvēru izaicinājumiem. Aizkadrā arī daudz, kas notiek. Paldies jums, Eiropas Savienības vēstnieks Gvinejā Bisau Artis Bērtulis šorīt pie mums.